Gorkš, kas bija viesis šeit, ja? Nu, beidzot Gorkšam bija konkurence, tad, kad viņš cīnījās par Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāla direktora amatu, viņam tur bija grūtāk nokļūt nekā Latvijas futbola izlasē. Jāni, tā ir! Fenibet LV – veiksmes atslēga ir ceš uz izdošanos. Fenibet LV – liec lietā savu veiksmi! Labdien, esiet sveicināti bufetē! Pēdējo nedēļu laikā mēs dzīvojam it kā divās paralēlajās pasaulēs. Vienā no tām mēs klausāmies, kā Starptautiskās olimpiskās komitejas prezidents mums stāsta par to, ka Krievijas dāsni gan finansiāli, gan politiski, ideoloģiski potēti atlēti ir pelnījuši startēt olimpiskajās spēlēs. Otrā no šīm pasaulēm mēs savukārt dzirdam, ka Latvija gatavojas rīkot vienu šādas spēles un labprāt uzņemt tās Siguldānu Rīgā. Vai olimpiskā kustība atrodas uz nāves gultas, vai Latvijai šajā situācijā sirdzēm vajadzētu padot ūdens glāzi, vai tomēr uzlikt spilvenu uz sejas? Par to mēs šodien mēģināsim padiskutēt kopā ar, kā jau ierasts, Jāni, kurš pa labi no manis. Un viesakrēslām šoreiz Armands Puče, žurnālists un arī Latvijas olimpiskās komitejas, izpildu komitejas loceklis, kas šajā tēmā nav maz svarīga laikam. Sveiks, Armands! Sveiks! Varbūt sāksim ar to, ka noskaidrosim, mēģināsim saprast, kur tad vispār ir Latvijas pozīcija attiecībās ar olimpisko kustību vispār. Nu, šīs divas nosauktās līnijas ir tās diezgan atšķirīgas. No vienas puses mēs nosodam to, ka mēs gribam redzēt, to, ka kāds grib redzēt Krievijas, Baltkrievijas sportistus olimpiskās spēlēs. No otras puses mēs gribam mīlēt olimpiskās spēles tik ļoti, ka uzņemt pie sevis. Vai mums ir skaidrs, kā, kur šeit atrodas Latvija? Vai varbūt te nemaz nav pretrunas, tik kaut ko jaut? Zini, ir izskatās tā, ka Latvija ir piedalās 800 metru skrējienā, un tā loma ir, kā komerces sadarbībās, ir tāds stāsts kā zaķis. Ja? Un zaķis ievelk to pasaules rekordu. Visu cieņu līdšanē darbībai, jo bieži nenākās piedzīvot to, ka no Latvijas izskan kaut kādu iniciatīvu. Latvija uzņems, tiksim, tā kā kaut kādā mērā nevis varbūt tur vadošo lomu, bet katrā gadījumā nepaliek malā. Ja, un tas bija labi tajā sākuma posmā, kaut kādos tos pirmajās dienās, vai nerunājam pēc kara sākuma, bet šis pavasars vai ziemi. Latvija nodemonstrēja to, ka ir, nu, vismaz kaut kādā administratīvajā izpratnē, ka nu, nav vienalga, ja, kas ir ļoti svarīgi. Jo bieži vien jau ir tā, ka skatāmies apkārt tā, ko pārējie darīs, neko igaņu, ko lejš. A šeit kaut kā tā viss sanāca tā, ka ja kādreiz var apsmaidīt to, ka mēs kaut kādās tautsainiecības vidēs esam tur iepakaļ, tad šoreiz bija viss normāli. Nu, tā kā uzvedās kā adekvāti cilvēki. Ja. Tālāk visi tie lēmumi, kas tur kā noliekā maliņā to, bet tas, ka mēs nestāvam malā, tas ir ļoti labi. Ne? Bet nu, kopumā jau pats uzprasījies, bet kopumā mēs tagad vērojam, kā mirst olimpiskā kustība. Ja? Tā tas arī notiek. Ja? Vienkārši tas process ir tāds, nu, tāds ļoti vēl neskaidrs šobrīd, bet olimpiskā kustība ir pilnībā sevi izsmēlus. Tā olimpiskā kustība ar tiem 5 āpeļiem, ar komercializāciju, nu, tas posms faktiski ir izdzīvots. Ja? Un ja mēs skatāmies, cik gadus tas viss notiek, ja? tad olimpiskā kustība tā ir 100 gada sabiedriskā organizācija, kas ir pratusi integrēt 5 sapeļus pat skolu izglītības programmās, kas ir ārkārtīgi jautri ja, kopumā, jo es vēl īpaši pasvīdrošu to, ka ja, par olimpiskajām spēlēm maksā katra valsts pati. Ja. Ja, tas nozīmē, ka mēs maksājam un mums vēl grib kāds stāstīt, kā būs uzvesties, vai mums pašiem nav nekādu iespēju vai tiesību šeit kā piedāvāt. Nu, varbūt paskatīsimies uz šo situāciju no malas, varbūt ieklausieties arī mums, ja, un tad mums kaut kādas pamācības. Saproti, šī kroplīgā lieta ar pasaules kārtību, kurā ir augstais karš sportā vēl nav pārgājis. Ja? Tas ir fakts pilnīgi viennozīmīgi. Ja mēs teiktu, ka tagad atgriezīsies augstais karš starp nu, ģeopolitikā, tad sportā augstais karš nekad nebija pārgājis, tāpēc, ka lielajām valstīm ja, tas ir tāds principa lieta, ja? Nu, kur varam sacensties, nu, kara lauks, tad varbūt noliksim maliņā, nu, tad sportā, ja? Sports savā veidā imitē kaut kādas kara apstākļus. Ja? Un, godīgi sakot, nu, tas bija nu, vairāk kārt nebaudāmi, ja? Nebaudāmi cauri gadu desmitiem,
kā piemēram tur Krievija, nu bijusi PSRS mantiniece, ja, tad un pretīm liekam Ameriku, un tad arī Ķīna, tur pieslēdzās arī tad tikko sajūt, ka viņi tās Nike tupeles, ko viņi ražo, ka tās dod kaut kādu jēgu viņa ekonomikai un tāds sensi, bet viņi attur kaut kādas tur tās sporta programmas parādās, ja, nu tad visi lec uz priekšu. Ja. Sports šobrīd vai olimpiskā kustība piedzīvo savu transformāciju, tā ir agonija, mēs ir joprojām pie sistēmas tas ir pieslēgts pasākums, bet faktiski tā, nu nezinu, tā pults rokā, ja šobrīd cīņa par pultu notiek, ja kurš atslēgs mironi. Bet nu tā ir dabīga nāve vai mēs varam nosaukt slapkaus šajā gadījumā? Dabīgi, dabīgi. Tas, ka, nu, aizgājuši bišķi pa tālu bija visā tajā, kas saucās, kas ir sports, kas ir kaut kādas vērtības, ja tur izglītība blakus it kā tiek likta, bet Olms Kapeļi tur nav nekāds sakars nekādām vērtībām. Rūpja komercializācija un punkts. Ja. Aktīvais sports, aktīvais dzīvesveids tas nav, katrā ziņā. Veselība vēl jau mazāk. Tas ir viens no slapkavām, nu, tā ir mantrausība. Nu? Ja es varu pajautāt, palabūt, jums abiem pajautāt, jo kādu brīdi man tā ir šķitis, ka es nesaku, ka Amerikas profesionālās līgas ir kaut kas ideāls un tā tālāk un tā joprojām. Bet tas, ko es redzu, ir divas lielās daļas – īpašnieki un sportisti un mazā daļiņa apkalpojušais personāls, arī tiesnieši un tā tālāk, ik pa laikam sadala ieņēmumus. Ir ļoti godīgi un katrā ziņā skaidri spēles noteikumi. Ir lokauti, jeb ir streiki ik pa laikam reiz 5 gados, tiek uzskaitīts, es saprotu, līdz pēdējiem centam ir zināms, kas nāk no biļešu ienākumiem, no televīzijas tiesībām. Jā. Tur ir viss godīgi. Visi iesaistītie pelna, visi ir interesēti, lai produkts būtu labs. Un visi sadarbībā. Caurspīdīgs bizness. Jā, caurspīdīgs, labs vai slikts caurspīdīgs bizness. Un te, ko es redzu bez Armanda aprakstītajām skolām un tā tālāk, kam pilnīgi piekrīt, es saku, ka tās iesaistītās personas, īpaši no mazajām valstīm, jeb sportistus, tie tiek kropļoti ne tikai fiziski, bet arī garīgi. Ja lielajās valstīs, Vācijās, Amerikās, tie tāpat tās ir nosacītie miljonāri. Jā, tiekot olimpiskajā kustībā, viņi ir vairāk vai mazāk nodrošinājuši sevi līdz mūža galam, vairāk vai mazāk, ja tu ļaunprātīgi neiztērē, nenodzer. Mazajās valstīs, ko mēs ik pa laikam runājam, tu esi spiests šādu vai citādāk izlūkties stipendiju, nekādā gadījumā, ne pie kādas požuma medaļas tu nenodrošini ne sevi, kur nu vēl nākamo paaudzi. Tevi izmanto, tevi izmet ārā pat nevis vēstures vienkārši. Jā, ne paliec pie vārda izmanto. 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 Mazās valstis izmanto. Olimpiskā kustībā ir vajadzīgs, lai tās izmantot. Vienkārši. Tās. Un tas, man liekas, viss, es saredzu viskropļojošākajā veidā, kāds nopelna miljārdus. Tā tad vilka, kāds nopelna miljārdus, un tā ir atbilde. Es saprotu no jums, ka jūs piekrītat, ne jau nav slepkavas. Nu, ir kaut kādi procesi, nedabīgi, domāju, nepareizi procesi. Vai pat viņus šobrīd virza un daudzi pasaulē, daudzi negodīgi, krāpnieciski, gangsteriski, bandītiski biznesi kādu laiku var eksistēt. Ima, ir palaists garām tas mirklis, ka šis bija jaunatnes darba jaunatnes festivāls. Jā. Ja? Tā arī olimpiskā kustība līdz 36. Gadam arī tika lielā mērā pieteikt. Ja? Darba jaunas vēstas nozīmē, ka mēs darām savas lietas, pa vakariem ejam spēlēt, darīt kaut ko, ja? Nu, nezinu, futbola, kas. Nu, un vienā brīdī veči saprot, ka, zin kā, nu, strādnieks, ja? Padarīsim arī tos sportistus par strādniekiem. Ja? Un tad paskatīsimies, kas tur un kā. Un izrādās labs materiāls. Ja? Ārkārtīgi viegli var atspirties uz viņu kauliem, ļoti viegli. Ja? Turklāt viņi arī tiražē aprobežotību, ko Jānis pieminēja, kaut kādā brīdī pēc savām karjerām vai karjeru laikā, un ļoti paredzami ir, jo tie, kas to naudu tur guld, viņi faktiski saprot, kā to naudu viņi sadalīs. Un sportistiem vai sporta aprindām ir ilūzija, ka viņi piedalās tajā visā. Īstībā viņi piedalās, lai citi gūtu labums. Ja? Un tad, tagad paskatoties uz šī brīža situāciju, nu ir ārkārtīgi daudz pārdomu. Kaut vai, nu es saku, kāds stāsta par kaut kādiem ideāliem, par kādiem ideāliem mēs runājam. Mēs paskatāmies pirmkārt jau olimpisko spēļu programmu. Ja? Kas tie ir par sporta veidiem?
Kas tas tāds ir? Kāpēc tās mazās valsts mokās tur caur mistiskām tur brīvajām cīņām vai tur, nezinu, granāts mešana aizstāt ir ar lodzgrūšanu vai šņemešanu? Bet kopumā, ja mēs paskatāmies sporta spēļu programmu, nu tāda ir pornogrāfija. Nu vienkārši totāla pornogrāfija, ka mēs stāstam kaut kādas mītus, mitoloģiju no vēstures, kaut kur cilājam pāri, kas tur kā. Modernā pieciņa. Nu, modernā pieciņa, modernajā pasaulē. Armand, kas tas tāds ir? Ne jau pornogrāfija, tas ietver sevi kroplības veidu, tur, kur ir paņemta pirms tūkstošiem gadu olimpiskā programma, kur tev ļoti loģiski bija, ka tev sacentās tas, kas met šķēpu, tas, kas grūž lodi un tā tālāk un tā projām. Meklē veiksmi? Fenibet LV 250 bezriska griezieni un 30 eiro bezriska likmēs visiem jaunajiem klientiem. Fenibet – vieta tavai veiksmei! Nu šobrīd, kāpēc man būtu jāsūt savus bērns trenēties mēs šķēpu, grūst lodi? Tāpēc, ka to prata nopelnīt. Jā, lai viņi trenējās tajā. Lai viņi trenējās, bet valstī ar to nekāda sakara. Nevajadzētu būt. Nekāda sakara. Nevajadzētu ja viņš būt. 20 gadu vecumā grib turpināt grūst lodi, ja, tad valstī jādara ir tā, lai ir būtu apstākļi, kad tas, kurš, kam patīk šie lodes grūšana, piemēram, uzņēmējs kāds, ja, viņš no savas naudiņas nosponsorē to džeku. Un viņš var grūst līdz, nezinu, 40-50 gadiem, viss kārtībā. Bet ja valsts turpina uzturēt pie sistēmas šādus te personāžus, un viņi sāk stāstīt, ja, ka valsts kaut kur nerūpēs, valstī nav jārūpējās par nu, šādiem te atavismiem dīvainiem. Nav jārūpēs, absolūti. Valstī jārada apstākļi, lai uzņēmējs, kas tā jau baro valsts, padomāt, ja man paliks kaut kas pāri, varbūt es nosponsorēšu tam jāšanas sportam. Baigi forši. Un es esmu ieinteresēts, un es gribu, bet apstākļi ir jārada. Nevis mēs esam padarījuši par grūdieņiem nu, masas, ja? Vienkārši masas. Un tad viņi nāpmira, tad viņiem ir kaut kas nav tā pa labam izdarīts. Tad stipendijas ņem nos, tad liek klāt, ja? Tad nevar sagatavoties. Interesanti, ka Latvija šobrīd tik daudz dod sportam, ka mēs esam piedzīvojuši laiks, ka sportisti teica, ja būtu tā nauda, nu tad mēs, ja? Paldies Dievam, ir piedzīvots laiks, kad ir nauda un klusums ir. Arman, klusums, nesaka neviens būs medaļas. Vēl nelīdz galam. Vēl dažiem sporta veidiem būtu jābūt pārmaiņām ar finansējumu. Vēl mēs ik pa laikam, vēl, mēs dzīvojam tajā, ka valsts dod naudu, un tāpēc ir kaut kādi Profesionālais sports nav valstī jāatbalsta. Tas pieder uzņēmējiem. Tieši tā, kā tu pieminēji šos piemērus, ja uzņēmējs veido līgu, viņš arī rūpējās par to, lai šajā līgā tik maksātas algas, lai šos sportistus izmantotu, eksploatētu, bla, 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 viņiem būtu apdrošināšanas vispārējais. Valstī nekāda sakara ar šo. Armaģies nekļūdos arī sporta spēļu veidos, kas būtu, varētu būt pašpietiekami. Treneriem izglītības zinātnes ministrija valsts maksā. Un starp citā līdzība nav tikai olimpiskās spēles. Man vismaz līdzība atkal palabojot. Un tur nav ne 36. Gada pirmās olimpiskās spēles, kas iemācījās Hitlerskās Vācijas vadītājs ar saviem tuvākajiem iemācījās tās padarīt. Vēl ir mūsu mīļie dziesmas svētki. Nu, valstī arī nebūtu jāmaksā. Nu, redz, te ir maz atšķirība, jo valsts apmaksā šos kolektīvu vadītājus. Vadītājus, jā. Bet dziesmas svētki, amatierisma, nu, teiksim tā. Paši par sevi, jā. Roždars. Ja, jo tiksim. Viņi no darba brīvajā laikā iet kopā trīsreiz nedēļā dzied, dējo, priecājas. Viņi to grib darīt. Un viņi nesaka. Jā, pasaunā. Un viņi nesaka. Valsts mūs nepalīdz. Ja, un arī tās programmas. Ja, nu, protams, ka cik sabojāts virsdireģents vai arī virsvadītājs, ja, nu, tad tur varētu skaidrēs, kāda varētu tā dēja izskatīties. Ja, vai mēs ceļam kājas līdz gurniem vai augstāk pa nabu. Ja, bet... Kopumā jau dziesmas svētku piemērs ir ļoti labs tādā ziņā, ka cilvēkiem tas rada prieku. Viņi nodarbojas ar to, ko grib. Nevis tad, kad pienāk 18 gadu, ja, viens otrs negrib iet skolā, aizkavējās sporta veidā, un viņš ir sportists. Ja, viņš paliek par sportistu. Kādā sakarā? Kas tā pa profesiju sportists? Kas tā pa profesiju? Nu, tā ir sporta skola, kas ir pagarināta. Lai nesanāk, droši vien es pabeidzu to. Mana līdzība ir tāda, ka nu, lai nekādi nav uzbrukums kultūrai, kuras lietotājs es esmu, uz teātriem gājies es esmu, bet līdzība ir tāda, ka kultūra arī padomju savienība mācēja padarīt. Mēs esam šajā astē,
uz tik valsts apmaksātiem teātriem, cik ir Latvijā, es nedomāju, Eiropā ka ir vajadz... Eiropā pirmā vietā. Eiropā pirmā vietā. Labāk, mēs... Vislabāk apmaksātie režisori teātri jā. Latvijā. Mums tā aste jā. Turpinās, tev ir pilnīgi taisnība. Visvairāk apmaksāt jā. Koru diriģenti jā. Latvijā. Protams. Jā. Tur ir tā līdzība, ka par ko būtu jāmaksā valstī. Tā ir, nu... Jā, labi, atgriežamies sportā. Ok, mēs tagad secinājām, ka mēs esam tojamies. Tā ir šī ir kaut kāda agonija olimpiskās kustības. Nu, mēģinām paprognozēt, cik tālu ir palicis līdz bezdebeņu malēm, kā tas izskatīsies. Nu, kā izskatīsies? 50 gadu varētu būt vēl. Jā, vēl šim te ietveram. Bet tas mainās līdz ar karu. Karš, mēs arī Antrims Eiteru runājam, karš patiešām ieslēdz gaismu daudzās istabās. Un šī apgaismība savā ziņā tā ir renesans, kas tiek šobrīd piedzīvot, jo mēs ieraudzījām dažādus aktierus un bieži vien lielākā daļa parādīja savus tās prasmes, ko sauc par amatieru aktieriem. Attiecīgi vides uzrādīja vājos posmes daudzās ziņā. Ja? Ne tikai pārliecībā, bet arī tajā, kā, nu, kā cilvēki domā, kā atrod savu vietu dzīvē, kas tad ir tās vērtības, kā izprot to. Nu, tas ir galvenais šobrīd. Un atskaits punkts ir labs, jo bez kara būtu sarežģīti. Karš dod padomu. Ja? Diemžēl vai par laimi, bet karš ir palīdzējis atrast kompasu. Un tas attiecās tai skaitā arī uz Olimpisko kustību. Bet Lozānā viņi to kompasu nav atraduši. Man vismaz tā izskatās, ka šobrīd tā iespēja bija mainīt virzienu. Lozannā ir tik skaists kompass, es atzīšos. Tur ir savi... Es atzīšos, ka par to man nav... Un par to ideālistisko kādu mums pastāstīt. Ko es saprotu to, ka Lozannā ir atrasts kompass. Man nav manā dzīvē iznāca sastapties. Es atvainojos vairāk grāmatās un filmās. Spiegi aģenti, kas nolikti, kuri guļ. Krustu šķērs, nav runa. Amerikā, Krievijā un tā tālāk. Un man tas kompass parādās Lozannā. Kur viens vadītājs varēja rūpēties par sportistiem un tā tālāk, un tagad es saredzu, ka viņam maizes devēji liek darīt to, ko šobrīd dara Olimpiskā komiteja, un man parāda to kompasu, ko viņš patiesībā dara. Bet tas Ingmara jautājums, Jāni, viņš prasīja tā kā, nu kad? Ja? Nu jā. Kad? Ja? Nu, tā kā Lāsmiņa prasīja Džekam, ja? Kad, ja? Kad precēs. Bet te ir ļoti labi, jo ja mēs skatāmies pēdējās, nu, teiksim, tā pēdējo 10 gadu, tad cīņā par tiesībām rīkot olimpiskās spēles, ja, ir, tā ir tāda zinām tendence, kas parādās. Valstis ļoti racionāli, nevis ar emocijām sāk izvērtēt, bet racionāli. Ja, tiek rīkot referendumu. Ja. Cilvēki un pārsvarā tur iezīmējās mīnus zīme. Jo, lai arī tie ir olimpiskā apeļa, cilvēki saka, mēs negribam rīkot šīs spēles, jo pēc tam kādam būs jāstrādā. Un tie nebūs tie, kas piedalījās. Mēs atstrādāsim ar saviem nodokļiem. Un cilvēki saka, pagas, stop. Kur ir mūsu dzīves kvalitāte? Mēs divas nedēļas priecāsimies, lai pēc tam mums paaudzēm nāks maksāt šos te parādus vai nu, nodokļu formā. Mēs tagad sevi sākam eksploatēt šādi. Ļoti daudzas valstis vairs nepiedalās vai ja izrāda iniciatīvu grupas, piemēram, kā tagad arī ar Stokholmu un iekavās liekam Siguldi. Jā. Iniciatīva var izrādīt. Ja? Jautājums, kā valsts politika tiek būvēta. Ja? Ļoti daudzas valsts ir saprot to, ka olimpiskā kustība nav atbilde kvalitatīvam dzīvesveidam vai vispār kvalitīvai izpratnē par to, kāpēc cilvēks piedzīvo kaut kādu civilizācijas transformāciju, kāpēc viņš šeit atrodas, par ko viņš mīl, ko viņš ciena, ko viņš saprot. Ja? Jo olimpiskā kustība ir degradēta līdz ar komercializācijas parādīšanos. Punkts. Ja komercializācija privāta uzņēmuma kontekstā ir ļoti saprotama, ja? Tad šeit olimpiskā kustība eksploatē valstis, reāli eksploatē valstis, valsts maksā par savu, nu, teiksim, tā vakar pie bāra, ja? Un vēl uzprasa, saka, paga, savāciet vēl to, nomazgājiet trauks, ja izdariet šo, un tad brīnās, paga, a, kas te notiek? Armand, kas tas tāds ir? Pēdējā laikā, un varbūt vispār tavā dzīvē daudz nav teikuši, tu jau pārāk maigi pasaki. Kāds par civilizāciju? Olimpiskā komiteja, olimpiskā kustība ir pretrunā cilvēka attīstībai, jā. Cilvēka izglītībai, cilvēka veselībai un olimpiskā kustība ar to, kā trenējās pēc kādiem sasniegumiem, ir arī nu, pretī dzīves ilgumam, nu, sakropļot cilvēkus jā. Garīgi un fiziski. Jā, nu, kāds jā, pretrunā tam visam. Jā. Un, ko Ingvārs prasīja, mēs aizmirstam vēl vienu lietu. Es saskatu, to ir ar bērniem ir Šreks un tur ir tas piparkoku vīriņš.
Un viņam tur ar lodēm lauž tos gabalus nost. Karš Ukrainā jau nav pirmais. Nākamā lieta, ko tu labāk zini varbūt šobrīd par manu un Armandu, ir pandēmija, kas ļoti lielu gabalu nolauza un kas parādīja Tokijas vasaras spēles. Nu, arī es lietot vārdu pornogrāfija. Kāpēc tās tika rīkotas? Mm-hmm. Lai tos miljardus atstrādāt? Yeah. Sportistiem yeah. par tām mocībām, ko piedzīvoja tām braukāšanā. Atkal jau precīzi vārds atstrādāt. Un tur, atstrādāt. Un tur jau bija tas lielais gabals, ko no olimpiskās kustības piparkūku vīriņi nolauza. Un tagad iespējams vēl lielāku gabalu lauž karš Ukrainā. Bet atgriežamies pie tās racionālās daļas un valstīm, tu pareizi pateici, valsts racionāli sāk vērtēt. Nu, mēs Siguldu tomēr nav pirmoreiz nepretendē. Atcerēsimies pirms 5 gadiem jau šī stāsts bija, mēs skatījāmies cauri visu diezgan skrupulozi, kas notiek un tobrīd atcerēsimies Stokholmu piedāvu vispirms Norvēģiem Lillehammerē, kas sarīko nobalsošanu, pateic, nē, mums tas nav vajadzīgs. Par spēļu rīkošanu vispār sarīkojam nebaldos gan Šveicē, gan Austrijā referendums, un kur pateic, nē, mums šīs spēles nevajag. Siguldu, protams, ka bija ar mieru, jo tas taču ir lieliski, ka mēs vienreiz Tallinu paņēmu mūsu vietā, mēs tagad beidzot paņemsim savas spēles. Ingmar, Tallina un ieliekam iekavās PSRS. Jā, tās ir divas dažādas lietas. Jo. Meklē veiksmi? Fenibet LV 250 bezriska griezieni un 30 eiro bezriska likmēs visiem jaunajiem klientiem. Fenibet, vieta tavai veiksmei! Nē, es domāju, to cilvēku domāšanu, jā, nu, kā Tallinā bija, mēs arī tagad dabūsim. Nu, tas varētu būt tāds latviešu, nu, tāds mazais iekšējais revanšiņš, kas īstenībā nav. Okay, tobrīd neviens baigi nesekoja līdz, ka tie varētu būt kaut kādi 300 miljoni, kas jāmaksā Siguldai. Toreiz jau tu biji pareiķinājis, tu 11 tūkstoši iedzīvotāji. 25 gadus sanāk maksāt pa 1000 katram, lai to ciparu piepildītu. Bet mums iespējams, ka Sigulda uzskata... Nu, kad tagad beidzot šī ir mūsu iespēja, mums būs šosē ar astoņām joslām, mums būs tilti un gaisa tramvai un nezinu, brauks paši jaunākie vilcieni un kas tik, nu, saules paneļi uz jumtiem. Ko iegūs valsts? Jā, bet Sigulda uzskata, ka viņi iegūs ļoti daudz. Jā, jā bet ko iegūs valsts? Protams, Sigulda nav atraukta no valsts. Tieši tāpēc ir jautājums, kādi ir tie par un pret, jo tas ir nopietnis jautājums, ko izskata mūsu vadošās sporta organizācijas un politiķi šobrīd. Mēs esam atgriezušies pie tā jautājuma par olimpiskām spēlēm Siguldā. Nu, tad mēs redzam kādus par vismaz, vispār kādus par. Nu, mums jādara visu, lai šis būtu, ja mēs piedalāmies, tad mēs piedalāmies ar nosacījumiem, ka par šo balli maksā Stokholma. Jā. Pirmkārt, jā, pilnīgi viennozīmīgi. Stokholma maksā par šo ballīti, Latvija izdara visu, lai sakārtotu, nu, iespējams, savu iespēju robežās infrastruktūru, bet arī tas jāpārliek uz Stokholmas pleciem. Es domāju, ja mēs runājam par nu, ironiski sanāk, ja, bet tā vide, kas savulaik nodarīja ļoti pārdaudz Latvijā vēsturiski, ja, tad runājam par Zviedriju. Ja. Šobrīd mums ir lieliski iespēja, viņi nav samaksājuši ne kompensācijas par leģionāru iznošanu, viņi nav atvainojušies, nu kāds ir, bet kopumā. Ja. Nu tad, ja mēs rīkam ar viņiem kopā olimpiskās spēles, ja, lūk, te mēs izrakstam čeku viņiem. Tā konkrēti. Ir cena. Tā ir cena par to arī starp citu, ja, ko jūs nodarījāt pāri latviešu tautai. Bet atdiežoties pie sportiskās puses, nu, ja mēs uzturam šo te infrastruktūru, kas saucās Siguldas un bobslēja trasa, ja, nu tad vērtējam. Ja, nu, cik tas, nu, saprot, jāprasa arī ir atbildība. Nu, cik tas maksā? Ja, kāpēc? Ja, mums ir pietiekami daudz skolās sporta zāļu sakārtot. Mums ir pietiekami daudz, nezinu, mums ir veselīga izpratne par to, kā vispār cilvēkam jānodarbojas ar aktīvu dzīvesveidu, ja, pieejamības stadioniem vai stadioni vai ne tikai stadioni, atakas un pārgājieni un tam līdzīgi. Ja. Valsts ir sakārtot. Ja tā ir galvenā problēma vai pēdējā problēma, kad olimpiskās spēles vajag sarīkot, tad daram to. Ja. Bet tā kā mums vēl ir daudz līdz tam, mēs ar iepirkumiem netiekam galā. Ar iepirkumiem elementāriem tādiem, kurā neviens naudu nepelna. Armijas iepirkumus ir no šīs sērijas. Tad viņi pārdala. Mēs joprojām dzīvojam pārdales ekonomikā. Mums liekas, ok, būs olimpiskās spēles, mēs pārdalīsim. Ko mēs pārdalīsim? Mums taču ir jārad. Olimpiskajās spēlēs neko radīt nevarēs. Ja? Tikai tēriņi. Ja? Būs tēriņi. Kurš par to maksās? Armand, tu esi izpildu komitejā vai Latvijas olimpiskā komiteja iet šajā tevis izstāstītajā virzienā? Jā, bet Latvijas olimpiskā komiteja, Jāni, nerīko olimpiskās spēles. Vai mēs, saprot? Bet čeka izrakstītāja nebūs, neviens cits nebūs. Ministra kabinets atbild par šo kārtību. Viņiem ir jāpasaka, mums ir budžets vai nav budžets. Sabiedriskas organizācijas var tikai vēlēties, ja, ka viņas, nu, mēs gribētu iniciatīvu izrādīt, bet viss izriet no tā, kas ir saimnieks mājās, kas tur maciņ.
Tā ir nodokļu politika tā skaitā, jo nodokļi būs. Visas olimpiskās spēles pierādījuši, ka pēc tam, pēc olimpiskajām spēlēm, es nerunāju par to, ka tur kaut kas notiek ar stadioniem, tam nevar uzturēt, tam līdzīgi. Nu, tā jau nebūs. Pavilks jau to Siguldu, nebūs jau tā. Bet nodokļi būs. Jāmaksā lielāki. Ja. Nu, ja mēs esam gudrāki par desmitiem pilsētu, nu, par valstu, jo nerunāsim par pilsētām, runāsim par valstīm, valsts politiku. Tad, acīm redzot, nu, gribētos redzēt kaut kādu plānu. Plānus mums nerāda. Mums nerāda nevienu plānu, kas šeit priekšplānā izvirs kaut kādas notikumus. Ja? Tad mums ir hokeja čempionāts, kur mēs vienīgi pasākums, ko negrib visa Eiropa. Negrib vienkārši. Ja? Izņemot Somas, ja? Negrib Eiropa. Mēs rīkojam. Pēdējie trīs gadi divas reizes mēs rīkojam. Ja. Tā ir skaitā Covid apstākļos, un tā ir skaitā tagad, ka mēs dalām to ar Helsinkiem. Ja. Un kāds grib iestāt, un prasa vēl valstī naudu. Nu taču taisiet tos pasākums. Olimpiskās spēles tieši apat, sabiedriska organizācija ir atbildīga par to. Lozonā tā ir sabiedriska organizācija. Veči, jums vajag Siguldas trasu? Taisiet. Tas maksā tik. Cenu. Latvija var nosaukt cenu, ja jūs gribat. Nosauksim zviedriem cenu. Jā, man ir sajūta, ka neprasa īsti. Sajūta nu, šo. Paldies mainās, jā. Nu, jā. Nu, prasa, prasa, prasīs. Kāds ir paprasīs zviedriem? Nu, gan jau ir kāds, gan jau ir, bet vienkārši nu, jāprasa uzstājīgāk. Jā. Mums noteikumi tāda, viss. Mēs gribam taisīt, mēs gribam, mēs esam ieinteresēti. Tas maksā tik, tas maksā 500 miljonu. Tas maksā 500 miljonu. Ah, jums nedara tas? Nu, piedodiet, mēs arī neesam tik bagāti. Mēs neesam tik bagāti, lai... Līdz šim tā nav bijis. Tu jau tikko aprakstīji. Jā. Vai pamainīsies, vai šobrīd ir tā mazā robežķirtīte, tikko mēs vēl rīkojam divus hokejus, kurus negrib nevienu Eiropu. Lietas apakaļ, jā. Lietas apakaļ, klausies. Siguldi jau piedalījās vienā kampaņā. Jā. Bija tā, vai ne? Ko es sagaidīju? Es biju skeptisks vispār kopumā par to stāstu, ka viņi tur piedalās, bet štrunc. Nu, pieņemsim, ka viņi tur piedalījās, jā. Viņi iztērē naudu. Viņi bija kopā arī ar Stokholmu, ja? Tie bija olimpiskie apiļi. Ja? Sigulda kandidēja, zaudēja finišā nu, pēdējā brīdī. Ja? Pēdējā brīdī. Kā viņi izmantoja šos apstākļus pēc tam? Jo principā, ja jau tās ir tādas lietas, tad es iebraucot Siguldā saprotu, ka šī kandidāte šeit bija. Ja? Nevinnēja štrunc. Mēs parādām, ka mēs ar marketingu ejam tālāk. Mums ir tās un šīs. Un Sigulda dzīvo ar visu to. Sanāca tā. Sigulda dzīvoja vienā, nezinu, kur, tur, cik tur pāris mēneši. Strādāja daudz cilvēku, lai vispār tur notikt. Daudz ko izstrādāja tur dažādas stilistikas un tam līdzīgi. Ja? Nu veči, tad dzīvoja tālāk ar to olimpisko garu. A tagad sanāk, ja Ekmans ar kāju neatsit durvs vaļā pie ministra kabineta, ja? Tad tur naudas pasaules kausa posmam nav. Ja? Ja Fogels forši neiestrādā kaut kādas lietas, arī kamaniņām nav, sanāk naudiņas, tur nevar rīkot, ja tam līdzīgi. Nu, tie džeki, paldies divam, ir tajās vietās, un viņi izdara visu, lai notiktu tas viss. Bet Siguldas stāsts un olimpiskā kustība, kur tas ir? Jo mēs jau esam bijuši tur. Ja es tev varētu atbildēt, tad tas, ko es domāju, ir, mēs gribot negribot nonākt pie tā, cik dabīga ir bobsleja un kamaniņa trasa Siguldā. Un līdz ar to, es domāju, arī tie cilvēki... Nu, tāpēc, ka ja nav trases, nav olimpisko apļu. Kas dabīgi? Nu, tāpat ir jāpārbūvē. 50 miljonu prasa pārbūvē. Ok, tad pārbūvēs, bet vai vispār būtu jābūt? Mēs atgriežamies pie tā, jā. Vai tur ir. Un nevis mēs būtu tiesneši un soģi, ja es nekļūdos lielākas vai mazākas diskusijas par nepārtrauktu finansiešanu notiek nepārtraukti. Tā prasa, nu mēs pagaidām uzturam to. Un turklāt plānojam ieguldīt liels līdzekļus. Un okay. ja tu jā. Paprasīji par to, kam vajag hokeju, nu tad šīs trases vairāk praktiski Eiropā nevajag, nu manuprāt, nevienam. Vēsturiski uztur austrieši, vēsturiski uztur šveicieši, uztur vācieši. Jā, ja, tas, ja, to, ja to nevar padarīt par komerciju, jā, tad nevajag ne, to. Tev visi Eiropa ir padarījis. Tev var, nē, ja tu paņem kredītu un rīko olimpiskās spēles, bet protams. Valsts to nedara. Valsts es to nedara. Centos atbildēt par Siguldu, ka tur ir grūti būvēt kaut kādu mārketingu, kas tomēr ir saistīts ar domām un plāniem uz priekšu. Nu, bet ja viņi nebūvē, viņi parāda faktiski, kas notiks, ja tādas spēles arī būs. Mēs paliksim pie silītes, kas izskatīsies sasist pēc tam. Nu, es jau visu laiku sargos visu rāju uz bildes, tur par to visu pasauli, jā. Kas notiek ar tiem, kas pilnībā ir... Un mēs te varam parunāt arī par tiem, kas to pašu 26. Gadu nelaimīgi uzvarēja. Milānu Kortīnu uzvarēja, un šobrīd Kortīnā ir 400 cilvēki iziet ielās un protestē pret to, ka gatavojas ieguldīt 80 miljonus, lai atjaunotu trasi.
Nu, tas, nu... Ingmar, nu, tā ir Itālija. Paņemam Norvēģiju. Jā, bagātākā, nu, var pat teikt arī pasaulē. Varbūt pasaulē. Bagātākā valsts. Jā. Jā. Nevar atļauties uzturēt Lillehammer strasi. Var, bet negrib. Var atļauties uzturēt. Pareizi. Negrib uzturēt. Var atļauties uzturēt. Bet negrib. Jā. Kāpēc? Kāpēc? Ko viņi nesaprot? Tāpēc, ka tas ir pretrunā, tas nav vajadzīgs šīs valsts. Tāpēc, ka viņi ir izzinuši visus uz slēpēm, masveidību, un gan jau tur kādā brīdī no tā visa aktīvā dzīvesveida. Ja? Iznāk priekšplanā Bjorndālēna un visādi citu dālēni, ja? Bet kopumā nācija dzīvo veselīgu dzīvesveidu. Nedēļas nogalēs, tas ir tā kā kults. Ja? Bobslejā, diemžēl, vai kamaniņu sportā, kultu nepadarīs pasveidīgu. Ja? Nekādīgi. Ja? Nebūs tā, ka mēs visu nedēļas nogalē ar savām kamanām, tev prošam labāks, man sliktāks, nu, vai arī mēs divniekā. Un varbūt pienāks diena, ka mēs trīniekā. Ja? Mēs braucam uz Siguldu. Ja? Nu, nebūs tā. Nu, nebūs nav, tā. Bet, nav, bet tas ir viena trasa, tas būtu viena slēpošanas distance. Mēs nevaram pārmest neko cilvēkiem, kas nodarbojas ar šo. Tā ir brīva izvēle, brīva pasaule. Tikai līdz brīdim, ja? kad tu pats maksā par to. Ja? Pats maksā par to. Ok, atbildam skaidri, ko darīt ar Siguldas trasi, jo tajā brīdī, kad kāds paceļ jautājumu, varbūt mums nevajag, varbūt to vajag nošķūrēt, uzspridzināt, uzrodās uzreiz Latvijas parastais ar tiem argumentiem. Nu, mēs jau tikai mākam graut nebūvēt, Siguldai tas viss ir reāli vajadzīgs, tur brauc turisti un baigi pelna, un galā, ko mēs darīsim ar visām sapirktajām kamaniņām? Meklē veiksmi? Fenibet LV 250 bezriska griezieni un 30 eiro bezriska likmēs visiem jaunajiem klientiem. Fenibet – vietā tavai veiksmei! Nu, varbūt, ne. Kāds ir risinājums? Varbūt tad ir atvainojis Siguldai pašai jāspēja pavēlēt šis objekts. Strasa nav jāiztiek, lai viņi tur darbojas. Saprot, caur šiem gadiem, viņi maksā, bet caur tiem 30x gadiem, jā, kas ir piedzīvot ar šo trasīt, ir zaugus paudze un, godīgi sakot, forši, ka ir kaut kādi panākumi, jo daudz jau pasaulē nenodarbojas ar šiem sporta veidiem. Un tas tik vēl trūk, lai mums... Arī ļoti delikāti. Un tas tik vēl trūk, lai mums, kas uztur šādu trasi, nebūtu panākumu. Tas tik vēl trūk. Paldies Dievam, jā. Mums ir olimpiskie čempioni, mums ir medaļas, mums pasaules kausos noteikti. Un kaut kādā veidā tie cilvēki tur to kā apgūst sevi un tamlīdzīgi. Izdaram visu. Lai no valsts pleciem mēs pārvirzītu šo sportistu vai šī sporta veidu uzturēšanu, mēs uzturam trasi. Valstī ar to pietiek. Sportu pašu, kā tādu, vai sportveids, nodokļu sistēma, ja? Labklājība vai dzīves kvalitāte, kā mēs to saukt, ja? Tā ir jākalpo par tādu, kā, nezinu, mazo matrici, ka tu, nu, vienkārši tu saproti, kā uzņēmējs, ok, es varētu ziedot tam un šīm, ja? Man tas patīk, man patīk tas saviļņojums tam līdzīgi, ja? Bet ne, valstī tur nav jāpiedalās. Valsts pietiekam daudz jau dara, lai uzturētu šo te, kas palika mantojumā. Un ļoti labi, ka sporta veida ap divu pieminētie, nu un trešais Nils Skeletons, parādīja, ka mēs mākam izmantot šo resursu. Protams, mēs runājam par 8 bobslejistiem un 3 skeletonistiem, ja, un 12 kamaniņu braucējiem. Štrūns, lai būtu tā, ja. Bet tomēr mēs to resursu mākam izmantot. Kāpēc tās citas valsts pieslēdzās tikai olimpiskajos gados šiem sporta veidiem, ja? Tas atkal ir cits jautājums, ja. Bet kopumā valsts šo trasu nodot Siguldas bilancē. Viennozīmīgi, tagad valsts uztur, pašvaldība, ja viņi saka, ka tas tik daudz tieši dod. Ja viņi ņem, Armand, ja viņi ņem. Jā, redz apstāpīt, stop. Visi retorika liecina, ka viņi jā, ir ļoti vajadzīgs objekts. Ja valsts maksā. Stop. Jārad ir apstākļi. Ja? Valsts var izgudrot dažādas zonas, iedot brīvās ekonomiskās zonas un tam līdzīgi. Tajās vidēs, kur kaut kas tāds notiek. Kāpēc neiet šo ceļu? Ja? Bet, nu, Sigulda neraujās pēc tās trases, bet saka, tā palīdz. Ja? Bet radam apstākļus, lai Siguldai būtu interesanti, lai pašvaldībai būtu interesanti iegūt īpašumtiesības uz šo infrastruktūras objektu. Ja? Tas jādara tautsaimniekiem. Tas jādara tautsaimniekiem. To nevar izdarīt. To nevar izdarīt tā, mēram, nu mēs tagad nododam. Ja? Lai dara. Jā, nē, nu jādomā par to ir. Ja? Es domāju, ka ir pietiekami daudz cilvēku, kas ir izgājuši cauri sportam un arī šiem sporta veidiem, ja? Kas varētu pārēķināt, varētu izskaitļot, varētu piedalīties, ja? Bet padarīt pārējos līdzatkarīgus par šo procesu nevajag. Ja? Jo tieši tāpat kā nu, nedrīkst runāt par hokeju, kā par sporta veidu, kurš visu Latviju interesē. Nu, visu neinteresē. Arvot, nu, visu neinteresē. Tu atkal esi optimistiskāks nekā tev uzskat. Man tā līdzība ir, ka mēs esam šobrīd Ziemeļa, Centrāla un Amerikas pamata iedzīvotāju vietā,
kuriem pirms 500 un 400 gadiem atbrauc no Spānijas, no Portugāles cilvēki, un viņu zeltu mainīja pret stikla gabaliņiem, pret spīgulīšiem. Šobrīd mēs to, ko Lozannā izgatavo pret tiem spīgulīšiem, mēs mainām savas veselības un tā tālāk un tā projām. Cilvēki ir patikuši. Viņiem visu vienmēr ir spīgulīši. Jauniešiem vajadzīgi spīgulīši, dažiem visu mūžu ir vajadzīgi spīgulīši. Tu dari nevis to, kas ir labs tavai veselībai, tu visu kaut ko maini pret spīgulīšiem. Un tāpēc mums iedot to spīgulīšu, tā skaitā mēs iepriekšos raidījumos esam aprunājuši, cik mums iedeva šajā sezonā spīgulīšus, kāpēc tie spīgulīši bija tik spoži pēc olimpiskajā gadā un tā tālāk, un mēs turpinām mainīt. Jā. Es neesmu tik optimistisks, ka tur tik ļoti būtu vajadzīgi, un ka mums ir tie tautsaimnieki, kas radīs tās ekonomiskās zonas. Jā, bet par to jārunā. Ja par to nerunā, tad bieži vien ir tā, ka cilvēki pat nesaprot, uz kuru pusi skatīties. Ir jārunā tad par vēl vienu lietu, bet tā pirmā runa ir tas, ko tu teici. Arī tur es neesmu tik optimistisks. Es nedomāju, ka 50 gadus būs olimpiskā kustība, un tad tā māja sabruks tā patās. Nu, tā, kad sabruks olimpiskāk. Nē, es domāju, Jāni, zin kā, nevis sabruks, varbūt neprecīzi izteicos, transformēsies. Transformācija, olimpiskās kustības transformācija būs. Ja? Jo pirmkārt ir, kā smējās, zin kā audits, bez piemēram tos sporta veids. Nu, uztaisām sporta veida audits pasaulē. Nu, jūs jukuši esat, paskaties, kas tur notiek. Ja? Stendi šaušana, es atvarnāju šāvē, viss kārtībā. Viss ir kārtībā ar to, bet nu, tas taču ir izsmieklis. Ja? Nu, bet daudz, un daudzas lietas ir izsmieklis, ja? Bet nu, kaut kā, nu, tā kā, nezinu, vai nu tas jānodod pasākums ar tām komerclīgām, ja, bet komerclīgas paša pilnīgā tieks ar sevi galā. Ja. Nu, līdz ar to mēs redzam, cik puikas rafinēti pastrādāja, kad olimpiskos apļus padarīja par valsts politikas sastāvdaļu. Un viņi saka, nejauciet ar politiku, jūs taču no visām valstīm ņemat naudu. A, no kurienes ņem naudu valstis? Ja? Tā ir politika, kas veido budžetus, ja? Tā ir politika, kas veido nodokļu politiku, un tāpēc tas ir vienkārši absurds, ja? bet cik gudrs plāns, saprot, Džeki par neko neatbild, viņi grib, laiž spēlēs iekšā, negrib, nelaiž, ja? Ir boikots, būs tā, saprot, rafinēt, grezni, bet ir cilvēki, kas nu, neskatās mutē, un tāpēc saka viņiem priekšā, veči, nu, balītei agrāk vēlāk pienāk beigas. Nu, atgriežamies pie tās balītes, saprotu, ka šonadēļ beidzot Baha kungs ar visu savu kompāniju, brigādi vai bandu, kā mums precīzāk to nosaukt, nu, pieņems varbūt kaut kādu zināmas lēmumus par to, kas notiks Parīzē. Visa retorika šobrīd liecina, ka tur varētu būt balti karogi un noscīt neitrālie sportisti zem tiem. Kā šajā situācijā rīkoties mums? Man ļoti viegla formula. Tev ir es izslēdzu televizoru. Es neskatos tādu pasākumu. Pie pakaļas tādas pasākumas. Nu, kāpēc jāskat? Kas tas ir izpildu komitejā? Kas tas tāds ir izpildu komitejā? Tu esi Latvijas olimpiskās komitejas izpildu komitejā. Bet jums jautā? Tu... Nē, nu ko jautā? Tu bija dar... Sūtam sportists vai nesūtam? Es neesmu piedalījies visās sēdēs. Bet skaidrs, ka diskusija par to ir tam līdzīgi, bet, nu, zin kā, ja es vadītu olimpisko kustību, ja, tad... Es neuzskatītu, ka Latvijas sports kaut ko zaudētu šajā brīdī, ja nepiedalītos vispār olimpiskajās spēlēs. Un kā valsts mēs iegūtu daudz vairāk, ka mēs parādītu, ka, godīgi sakot, ir dažas lietas, kas ir virs pieciem apļiem. Ja? Un te ir tā reize, ka varētu valsts, ja mēs, zin kā, protestē tie, kas ir tālāk no fronta zonas, tuvāk fronta zonē, ja? Tie, kas ir tālāk no fronta zonas, tiem ir vienalga, ja? Vai arī nu, tos tāpat krievi vai amerikāņi vai ķīnieši piekukuļojuši tur, ja? Vieniem ir tur tāda līguma, trešiem šī tāda, ne? Bet mūsu gadījumā nekas nenotiks, neviens nenomirs un neatbrauks uz olimpiskām spēlēm, nestāstiet šos pēksteņus par tiem 4 gadiem, bla bla bla, ej mācies skolā tajos 4 gados, ja tev kaut kas ir izkritis no dzīves tavs. Ej mācies. Ja? Atroda amatu, atroda arodu. Ja? Ja neesi nopelnījis vēl ar sportu naudiņu, nu tā kā mēs pieminējām komerc pasākumus, kuros pelna ar naudu. Pelna ar savu nodarbību tu pelni naudiņu. Ja? Ja tu nevar nopelnīt ar savu nodarbošanos naudiņu, ja? Tad nē, nu tas nav profesionāls sports. Tev tur nav obligāti jābūt. Ja? Armand, es piekrītu 100%. Mans nākamais jautājums pēc Ingmāra. Vai šobrīd gan Latvijas olimpiskā komiteja,
gan atbildīgā ministrija dara pietiekami, lai paustu šādu viedokli. Nu, protams, ka nē, bet tāpēc nu, cilvēki jau daudzām lietām šobrīd nav gatavi, tā kā uzreiz to lekt augstā ūdenī vai bārst roku karstā ūdenī, ja, nu nav gatavi tam, bet mēs par to runājam šobrīd, mums neviens to neaizliedz. Ja, mēs savu viedokli tā kā mēģinām noformulēt. Ja, ir jau, protams, cilvēki, kas saka, nē, nu tas mēs padarīsim tur, iedomājies cilvēks ir 12 vai 15 gadus kaut ko darīs. Ja. Tas ir modernās pasaules atavisms. Ja, šis te izklaides industrijas, šīs te kroplīgās lietas. Ja, un tas, ka virkne cilvēku neatrodot sev dzīvē, bet pasniedz sev ka kaut kādas cietējas pie kaut kādām nodarbiem, faktiski iesvīstot un ko viņi varētu ar savu to enerģiju, ko viņi iztērē treniņu procesā, nu daudz vairāk kaut kur iedot, nezinu, kaut vai iet uz Rimi vai uz Lidl krāmēt noliktavs, ja 100% muskuļu nodara tur, ja vairāk, 100%. Ja, bet nu šeit mēs klausamies, ja, nu mēs runājam par likteņiem, par kādiem likteņiem? Jums spieda kāds nodarboties ar sportu? Nespied. Sports ir brīvprātīgs. Meklē veiksmi? Fenibet LV 250 bezriska griezieni un 30 eiro bezriska likmēs visiem jaunajiem klientiem. Fenibet. Vietā tavai veiksmei. Nav likums par sportu, kas piespiež nodarboties ar sportu. Sports ir brīvprātīgs. Attiecīgi, viss šī retorika par to, ka kādam tiks darīts pār, ka mēs izslēdzam paudzes, mēs traģēdija tā ir un tam līdzīgi. Nav nekā traģēdija. Kā traģēdija? Mazāk salaustu likteņu, Armand, mazāk sabojātu veselību, laimīgāk cilvēku. To tēmu, to Pandoru slādi par tiem mūsu olimpiešiem, kas ir ar viņu psihisko veselību un fizisko veselību labāk neaiztiekam. Bet kāpēc es tev to jautāju? Nevis tāpēc, ka es esmu nenormāli gudrs. Nu. Ingvārs zina labāk un var palabot mani. Mūsu kaimiņu dienvidu valstī Lietuvā pāri par 60 organizācijām parakstīja vēstu. Ne, jābrauc. Nekā nav jābrauc. Nu, ka, ja būs Baltija karoga, tad nav jābrauc. Olimpiskā komiteja par Olimpiskā komiteja 65 federācijas ministra vadībā ir izsūtījuši vēstuli, ka mēs nebraucam. Nu, mēs esam mīkstāki? Jā. 100%. Jā. Nē, ir jautājums, šobrīd ir iespēja atkāpšanās ceļam un tā kā mīkstai neitrālai pozīcijai, kamēr starptautiskās komiteja nav konkrēti pateikusi, bet būs tā robeža, kad viņi pateiks, jā, Krievi, Baltkrievi brauks, un tad būs jābūt konkrētam, nu, mūsu konkrētai nostāja, tad nevarēs teikt, nu, mēs visu padomāsim, mēs nezinām, mums vēl kā laiks ir, nu, tā. Nē. Armand, vai tev ir sajūta, ka tur, kur Lozanna spriedīs Tomasa Baha vadībā, Es Ingmaram ir teicis, ka es saku, ka Bachs tur taustās, viņš to drēbi. Nē, viņš ir korumpēts, Džeks. Nē, par to nav. Nu, tur ko visi skaidrs. Nē, skaidrs, ka viņam ir uzdodas. Viņam jāizdomā, kā noformulēt to, ka viņi tajās baltajās lupatiņās staigās un pārējie būs tā kā, nu, okei, mēs pieņemam to, jā. Nu, viņš... Jā, viņš pārbauda drēbi. Tu sen ir viss nopirts. Nu, kā tu, kas ar ko? Nu, kurš vēl tam netic, jā, jautājumi? Nu, kurš netic? Mēs, nu, ko? Kurš netic? Kurš netic? Domāju, kurš, netic ka, kurš netic, ka tas bija okupācijas piemineklis? A, kurš neticēja? A, cik vajadzēja nogalināt ukraiņus, lai mēs pēc būtības saprastu, piemēram. Ka tas ir izcils piemērs okupācijas piemineklis? Izcils piemērs kurš piemineklis? Neticēja? Līdz pagājušajai vasarai. Ja? Mēs pat iedomāties nevarējām, ja? Kad tik vienkārši tas var notikt. Bet, ja cilvēki dara, Ja cilvēki dar, un visu šie bļauri, kas 9. Maijā tur skraida riņķi un stāst, ka tā ir svētvieta, ja, tajā konkrētajā brīdī ieraudzīja, pagaidiet veči, mēs runājam par valsti, un tā ir mūsu valsts, un mēs nerunājam par kaut kādiem okupekļiem, kas simbolizē kaut kādu laiku, nelaimīgu laiku Latvijas vēsturē. Mēs to novācam. Mēs jau novācam un nediskutējam. Mēs nerīkojam referents, mēs novācam šīs te lietas. Jā, tieši tāpat ar Olimpisko kustību. Mēs pasakam, ak šitā, Krievi un Balkrievi brauks. Tā bija atbild. Tad mēs man, nebraucam. Lai mēs noticētu, uz to brīdi bija jānošauj daudz desmit tūkstošu ukraiņu, lai daudzi saprastu, ka šī ir mūsu valsts. Valsts, kas tieši tik ilgi jau bija NATO un tik ilgi bija Eiropas Savienība, tad mēs noticējām. Ļoti precīzi, akcents. Ļoti precīzi. Mums jākļūst pa leišiem uz kādu brīdi. Kādu brīdi, jā. Un kaut kādā mērā mums leiši, nu, nezinu, mūsu DNS-ā, nu, vajag uzpotēt mūsu lietuvietību, jā. Mainās, tie mainās no ekonomiskajiem apstākļiem, nav īsti, Armand, nav ne, es domāju, ka nav ne leiši, ne latvieši,
Ceļš, kā Krievija šo padarīja par trešo svarīgāko pilsētu Krievijas impērijā, pēc Sanktpēterburgas un pēc Maskavas, uzceļot Rūtnīcu un tā tālāk, tas pēc tā sekoja, ka starp abiem pasaules kariem leiši bija puslamu vārds, strādnieki un tā tālāk. Tas nāk kopā ar ticībām, ar reliģijām, ar katoju ticību, ar poļiem. Tas viņiem ļauj šobrīd. Nu jā, atceries, mēs esam jau arī baigi samaisīti, jo mums jau rusificēja visvairāk. Un attiecīgi, ka mēs bijām trešā lielākā rātiesīgā un mūs samaisīja, un līdz ar to mēs zikā meklējam savu to latviešu lietu, kur pirmajā Latvijā, ja Džeki uztaisītu šādas te iepirkums armijā, viņi sēdētu pēc mēneša uz soliņa, un nevis tur kaut kur skatoties spēles, bet atbildēt par to būtu cietumsots. Ja? Šeit mēs pat valsts sekretāram nevaram uzprasīt, jau vecais, a ko tu dari par tiem sešiem stabiem ministrijā? Ko tu dari tur? Ja? Zin kā, nu es tā kā nepadomāju, ka tur kaut kas notiks. Ja? Līdz ar to, tas, ka mēs esam atšķēdīti, diemžēl ar krievu, teiksim tā, gēnu vai arī ar slāvu sliktāko piemēru, tāpēc, ka, nu kas tad tik ievest šeit? Ja? Kādi strādnieki? Kādi strādnieki tik ievest? Ja? Tie nebija, nu, piemēram, Nobelpremija laureātu atvases. Ja? Tāpēc lielajā dzīves grāmatā, lielajā balansā mēs principā šobrīd maksājam par to, ka Cariskā Krievija padarīja šo par trešo lielāko impērijas pilsētu. Nu jā, tāds, zin kā tu var aizrunāties, ka mēs maksājam arī tāpēc, ka mēs Ļeņinu nosargājām. Ja? Latvieši arī tur bija klāt. Nē, bet tas ir cits. Nē, bet... Bet paga, tas mēs bet genofons, nerunājam par 100%. Bet tāpēc vienkārši bija infrastruktūra. Nu tāpēc lietuviešiem bija viens, man liekas, ka, ko viņi tur leduskapis taisīja. Un ko viņi tur gribēja, ko vispār Cariskā Krievija varēja leišos ieguldīt, ka viņiem pat viļņi nepiederēja. Viļņi nepiederēja. Bet fiziski tos, tās rūpnīcas sacēla, tā infrastruktūra bija. Un tāpēc pēc otrā pasaules, tur nav, tur baigi dziļi jāmeklē. No, baigi dziļi mēs meklējam īstenībā palīdāt pa saknēm. labi, es domāju, ka mēs palmaskojām lietām esam bišķi parunājuši. Parunāsim vēl nedēļā. Šajā nedēļā šis tas notika, bet īstenībā tur nesanāk no tēmas atiet. Nevis notika, bet notiks. Šajā nedēļā sākās futbols, sākās Eiropas čempionāta kvalifikācija. Latvijas izlase tur piedalās, mēs spēlējam Velsā, viss ir skaisti, bet es pirms pāris dienām skatos rezultātu šajā pašā turnīrā ir Baltkrievija, piedalās ar Šveici, spēlē 0-5. Varbūt arī šis ir jautājums. Nu, mēs ļoti, tas viss jautājums ir haotisks, kam ir jāatņem, kam ir jāiedod, kur mēs piedalāmies, kur mēs nepiedalāmies, kur mēs diskvalificējam, kas ir pielies kopā ar kādu, kas ir uzvelpojis kādam. Tas viss ir bijis sarežģīti, bet šobrīd Eiropas čempionāta kvalifikācijā Ingvār, ir. Man tas liekas tik patīkami, tik skaisti, ka nedēļā, kad oficiāli sāks izvietot kodola raķetes taktiskās, kas, manuprāt, nav nomērķētas ne īsti uz Stambulu, ne īsti uz Pekinu, un ne īsti, manuprāt, ne uz Rijādu, ne uz citām valstīm, bet, manuprāt, tās ir nomērķētas uz Berlīnēm, Londonām, visticamāk Rīgām un tā tālāk. Tajā nedēļā Baltkrievija sāk piedalīties Eiropas. Kas ir es negribu domāt, kas ir nopirkts UEFA. Par cik ir nopirkts un uz cik ilgu laiku ir nopirkts. Bet tas ir ironiski, ka nedēļā, kad runā par šo kodoļu raķešu arsenālu izvietošanu, Baltkrievija brauc, spēlē Eiropas. Jo tā olimpiskā ir cita kustība. Eiropa šobrīd atļauj Baltkrievijai spēlēt brīdī, kad tur izvieto un runā par... Starptautiskās sporta organizācijas ir nu, faktiski nu, tā... sauguši kopā ar Krievijas korumptīvo domāšanu ja, un ar manieri, ja, kā viņi vispār redz pasauli. Tikai sporta kustības? Nē, nu, ne, es pieminēju, piemēram, kopumā, tas jau nu, tā kā vīde, ja, sporta vīde, bet nu, tā ir realitāte. Tu vienā gadā to nevar tā klikšķi izsistiet. Un arī šie nu, pārsteigumi, ko Ingmars saka, zin, kā, tas ir nu, kaut kāds ārprāts, ja, nu, tas ir nu, vispār nu, cīnīsim kalangals, ja, bet nu, ir jāpiedzīvo šādu brīžu, lai mēs saprastu, ja, ka tas ir murgs, mēs norādām to. Mēs varētu vēlēties, lai Latvijas futbola federācija, piemēram, kaut vai vārdos, ja ne darbos, ja negrib savu izlasi atsaukt, ok, vārdos pasakat, mēs vispār piedalāmies, bet mums ir sūdīgi. Ja, un mēs nākamreiz ja, mēģināsim savos treniņu iesildīšanos kostīmos iešūt, tur teiksim, ja, kaut kādu
protestējošu, nezinu, ko tur Arba. Zvaigznīti vai ko tur. Bet tev, tev nešķiet absurda teādas, mēs pirms divām nedēļām. Armand, atbildīgā ministre, viņas vadībā diviem riteņbraucējiem ar tādu pompu atņēma jā, 200 un 300. Tu vispār liec, mēr, tas ir tik liels defekts, ka tur pat nav jēgas analizēt. Bet par šo mēs vispār nerunājam. Jā, jā. Bet par šo, es nevis par atņemšanu, Armand. Jā, es par to, ka vienlaicīgi tad, kad viņiem atņēma, ja nekļūdos 200 un 300 eiro, mēs to runājam, bet tagad Latvijas futbola izlases piedalās vienā turnīrā. Nu, labi, nu, šeit taču ir vēl lielāka absurda, kad, piemēram, Pasaules hokeja čempionāts un Latvijas hokeja federācija, kuras sponsors ir Latvijas gāze, kas ir Gazproms. Nu, viņi iet un prasa kaut ko. Viņi nebaidās, ja, ka viņi, viņas pasūtīs. Viņi iet un prasa, ja, jo viņi zina, a, ja nu sanāk. Turklāt, kur notiks arēnā Rīga, respektīvi, kur notiks Pasaules čempionāts arēna Rīga, kam pieder? Kam pieder? Kāpēc šis cilvēks nav sankcijas sārakstos? Vaicāsim ārlietu ministram visu, kuri? Ja? Mēs paši tevi ievilkām, bet lai Latvija, lai Latvija mums drusku, tici man, Armand, es pa vēsturi ar varu ilgi runāt, bet vai mēs atņemsim šajā futbola kvalifikācijas ciklā kādu punktiņu, tur Armēnijām, Velsām, Horvātijām? Pagai, es kaut ko nesatāju. Pa ko prastu? Meklē veiksmi? Fenibet LV 250 bezriska griezieni un 30 eiro bezriska likmēs visiem jaunajiem klientiem. Fenibet, vietā tavai veiksmei! Vai kādu Latvijas punktiņu? Futbola izlase atņems kādu punktiņu citām izlasēm, savām pretiniecijām? Jā, ne, klausies. Tik strāli, tas ir vaiņa. Tu iesāk klāt, tas, tas ir tik otršķirīgi. Tas ir tik otršķirīgi. Tas taču neko nenozīmēs. Ja mēs iedomājies, nu mēs neatņemsim. Kas notiks? Kā tev šķiet, vai atņemsim? Mēs atņemsim. Kas notiks? Nu, par ko mēs te pļāpājam? Mēs jau sākam ar to, ka profesionālais sports piedzīvo kaut kādu mainību. Vēl jau vairāk tie, kas sevi savs par profesionāļiem, arī piedzīvo mainību. Nu? Kafkas novele. Jā, nu? Kafkas novele. Notiek zirgu skriešanā sacensības, jā. Uz kurām ir ārkārtīgi daudz līdzjutēju. Tiek liktas naudas, tiek pazaudētas lielas naudas. Cilvēki paspēlē derībās Protams. Savas sievas, savas mājas jā. Un daži pazaudēja savas galvas. Nu. Kāpēc? Tāpēc, ka 12 zirgi jūdzes distancē sacenšās un kāds pienāk, ja noskrien pa galvas tiesu ātrāk par citiem. Un tu man prasi par kaut kādiem punktiem, ko izcīnīs, bet, ko neizcīnīs. Tas otrs aplis ir, bet mūsu pasaule ir tāda. Kāda? Ka mēs šīm sacensībām pieviešam tādu nozīmi. Nevispārien. Tā ir varbūt tava pasaule. Mana pasaule tā nav. Nu kā, man nekas nemainīsies manā dzīvē, viņi iegūs punkts vai neiegūs. Bet tā varbūt vajag uztvērt šo izklaides industrijas, nezinu, piedāvājumu. Nu kas notiks, nu kas notiks? Starp citu, Gorkšs, kas bija viesis šeit, jā. Ja? Nu, beidzot, Gorkšam bija konkurence, tad, ka viņš cīnījās par Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāla direktora amatu, viņam tur bija grūtāk nokļūt nekā Latvijas futbola izlasē. Jā, ne, tā ir, tā ir. Tur nebija uz 50 cilvēku uz vienu vietu. Ja. Tur viņš mierīgi iekļuva, izlasēja kapteņa stāvlīdzīgā. Beidzot, viņš varēja parādīt, nu viss cieņi Kasparam, viņš vismaz skolā ir gājis. Viņš skolā ir gājis, tas nav mazsvarīgi. Ja. Ja, pēc karjeras beigām pabeidzis un tamlīdzīgi. Bet atgriežoties pēc tā, nu viņš ir, nu, nu tas neko nemainīs. Ja. Šie punkti, ne punkti, tamlīdzīgi. Tā nemainīs neko. Armand, tas nebija mans stāsts, tas bija Kafkas stāsts. Jā. Šī pasaule tam seko līdzi. Un... Tā publikas daļa, kurai tas lietas svarīgāk nekā tas, par ko varbūt, kas mums liekas svarīgāk. Jā. Es pieņemu, ka viņi ir lielāka nekā tā, par ko mēs šeit runājam, par principiem, par vērtībām. Jā. Varbūt, bet to var mainīt tikai vienā veidā. Nē, bet tā ir izpratne par dzīves kvalitāti, ja? Par tavu vietu dzīvē. Nu, tā vērtības sistēma, kā jā, tāda jā. Vispār jautā. Kas tev, ko tu mīli, ko tu, kas tev patīk, ko tu dari, ja? Kāda ir tava ģimene? Ja? Vienkārši. Armand, bet tur jau ir viss, tur ir veselības, ko jums tik uzskatīja. Dzīves kvalitāte. Dzīves kvalitāte, jā. Nu, tā ir šī, nu, mēs kā var valsts nesaprast, tā ir atslēga, ka tā ir atslēga, ja dzīves kvalitāte, ja valstī jābūt ja, priekšplānā. Man nav atsevišķas valsts, tā ir sabiedrība, tie cilvēki nesaprot. Nu, jā, nav. Mums ir blakus Dāni, mēs pieminējām Norvēģijas. Nu kā var būt tā, ka Dāņi pasaka, ja viņi redz, viņi ir mūsu klimata zonā, nu respektīvi laika joslā, viņi skatās, jo haidi, mums ar sauli, ja, kurš vitamīns tur pa sauli atbildē? Kurš vitamīns atbild pa sauli? Ja? Zinām. D. Ja, D vitamīns. Viņi saka, nu mēs to sauli vairāk neuztaisīsim, bet
mēs D vitamīnu maizes receptēs kopš zinām laika varam iestrādāt. Un Dānijā to dara. Un attiecīgi paiet 20 gadi un izrādās, kad ir paudzes izauguši, kurām varbūt jāiet ir pa procentu mazāk uz poliklinikām, jāprasa kaut kādas lietas un tam līdzīgi. Tā tiek veidota nācija. Jā, veselīga nācija ar izpratni. Bet kāds taču pateica to, ka veči iecepam maizē to D vitamīnu. Dānijā nebija 17. Jūnijas, Dānijā nebija 9. Maijas un tā tālāk un tā projām. Tie procesi starp abiem diviem pasaules kariem, kas notika kopā visā Eiropā, starp abiem pasaules kariem, mēs varam sev salīdzināt ar Igauniju un Lietuvu. Mēs pat ar Somiju nevaram. Jā. Nu, līdz ar to jautājums, kā mēs varam pārvarēt 50 gadu okupācijas seks, vismaz 50 gadu jāliek pretī. Un tikai tad jāsāk runāt. Tikai tad. Tu zini, es jau piekrītu katram vārdam, bet tas Dāņu salīdzinājums, es savā vidē, mēs varam kontekstā šobrīd ar Lietuvām Igaunijām skatīties. Nē, mums jāvadās pēc labākiem piemēriem. Nē, mēs mācāmies no labākiem piemēriem, bet analizējot situāciju, mums ir pirmie soļi Lietuva Igaunija. Varam Sloveniju paņemt, to kaut ko paņemt Čehiju, bet Nu, Dānija, nu, dod dabu. Ejam tajā virzienā un mācamies, bet situāciju mēs varam salīdzināt. Un Igaunijā runāt. Jā, bet redzi, Ingmars tā kā mazliet paprovocēja saistībā ar olimpiskām spēlēm. Par ko tad mēs par allī čempi nerunājam? VRC? nu, saprot, tas runāsim ir tas pats. Jā. Mēs piedzīvojam Visi. Šobrīd apstākļus, nu, kurus varētu arī apsmaidīt, ja tie nebūtu tik žēlīgi kopumā. Jā. Cīnāmies par kaut ko, stāstam, ka visa pasaule vai viss, nezinu, kas tur skatīsies. Dānija neiesākās šis čempionāts tik labi, kā Dāņi gribētu, Armand, bet vienlaicīgi tevis pieminētā Dānijā tā nebūs mazāk skatītākā pārraide un izlasītākais žurnāls, ko runās par to, kā Dānijas futbolistiem veiksies šajā Eiropas čempionāta kvalifikācijā. Nu, tur runā par to. Izklaides industrija, protams, bet tā ir jebkura izklaide. Kas ir svarīgi? Jebkura izklaide. Jā, apskaties, cik ir totalizātori kantori, apskaties, cik ir laimētavs un tev atbildi. Ko domā, viņas tāpat tur atrodas? Bet filmu biznesu, bet, protams, tas pats, tur ir negribu aizvest no sporta, bet laikam mēs, es tā domāju, tikot neatgriezīsimies, jebkurš izklaides biznesis, vai tā būtu Oscar ceremonija, vai filmas, kāpēc tās ir tik daudz, kāpēc ir tik daudz žurnālu par filmām, par dziedātājiem un tā tālāk un tā. Projām. Kāpēc tu uzdod jautājumu retoriski? Un es tev uzprasīšu, kas notiek Anglijas karaļnamā? Kopš zinām laika latvieši arī pieslēgti šai sistēmai. Respektīvi, mēs sākam interesēties neskapēc par Anglijas karaļnām. Megans grūtniecība no sērijas. Ja? Mēs interesēmies par to, kāpēc. Kāpēc mums piedāvā šīs ziņas? Mums nekāda sakara nav. Tev nav neviens elements ar Anglijas karaļa namā, nezinu, suvenīriem mājās vai tur šķīvīts ar princesi Dianu. Neviens. Mums grib stāstīt par Anglijas karaļa namu problemātiku. Kāpēc? Kas tas tāds ir? Nu, kam pieder mediji? Kam pieder mediji? Tie arī kontroli izslēdz industrijas to straumi. Bet, protams. Ja? Un atbildi konkrēti viens ir skaidrs, ka kam pieder mediji un otrs. Manuprāt, es neko labāk neesmu dzirdējis, ka... Kolēģi Baibas Ipiniens, manuprāt, pirms 20-25 gadiem pateica vispār par popularitāti, ko var salīdzināt, par ko mēs runājam. Tu vienu konkrētu govs pakaļ kādu gadu laiku radīs katru dienu 10 sekundes televīzijā. Skaidrs, ka tā būs populārākā govs pakaļ Latvijā. To visi atpazīs, par to viss runās. Jā. Nu, tā arī par Megans grūtniecību. Jā. Bija doma, ka mēs vēl parunāsim, vismaz kaut ko pozitīvi nobeigsim. Parunāsim par Pauli Jonas, jo nu, viens no tiem, kuram ir vērts sekot sportiskajiem iemesliem, jo viņš nekārš no valsts naudu, viņš klusiņām ir mācījies, klusiņām ir kļūst par tēvu, aprecējies un demonstrē ļoti augsts rezultāts līmenī, kurā tas tiešām ir ļoti grūti globāli izdarāms. Konkurence kā tā. Tieši tā, nu, tad mēs, ja mēs te runājam par Sigultu, vismaz, tad... Jo vienīgais, ko es atradu, es atvainojos Ingmāru, ka... Tomēr tur ir grāmata Serģis čempions uzrakstījis Armands Puči. Nē, tik cik tu šobrīd māki pateikt, māki redzēt no malas, nu skaidrs, ka Kristē Serģis ir unikāli. Tā ir skaitā tas, ko piemina arī Ingmars. Jā. Neprasīja no valsts. Pats gāja, radīja fenomenu ar Nels, atceries, Nels marketings, jā, bla, bla. Tur bija blaks arī cilvēki, kas pieslēdzās tam visam, bet pats to izdarīja, jā. Neatkāpās, gribēja izdarīt, jā, visu, es zinu. Viečik, katrs kamaniņu sportists ir
Jāuzliek uz šīm Sērģis liedēm. Viņam būtu jāatrod savs Siktors, savs Melsons. Tieši Nelson, tā. Tad arī vai tieši Pauls tā. Ir cienīgs Kristera savulaik paceltā karoga turpmākais nesējs? Nu, neapšaubām. Nu, neapšaubām. Konkurence pasaulē. Cik ar močiem brauc pasaulē? Ah, ka Dievs. Mēs nerunājam par Latvijas motociklu vasaru. Mēs nestādamies priekšā. Tas ir man formula... uz katra krustojuma Romā. Ja? Ir džeki. Kas apbrauc jebkuru šeit Latvijas čempionātā. Jebkuru. Nu, ko tu smējies? Paskaties amerikāņu futbolu. Tur ir katrā komandā ir smaz 5 džeki, kas Latvijas rekordu simtiņā labo. Es zinu. Mierīgi. Tur arī tie rekordi ir skrējuši. Tieši tā. Tieši tā, jā. Nu, ko mēs te stāstam? Par to mēs esam priecīgi, ka Pauls atcīnīdamies ar savainojumiem. Ar Kristers ir bijis pietiekami savā laikā. Un maina močus. KTM ģimene, cita ģimene, tagad Hondas ģimene, un tāpat krīt no tā moča, noslīgs, smiltīs ceļās kājās, brauc, un brauc labi un ātri. Un tās ir neansi, kurā gadījumā beidzot ir, nu, mēs pieminējām vienu uzvārdu, kuram ir vērts jūsu dēļ līdzi just, tāpēc, ka viņš sportā sasniedz līmeni, sasniedz saviem spēkiem, neko neprasa un dara to cienījumā veidā, es domāju, ka... Šī stunda sarunā ar to, mēs arī varētu noslēgt. Paldies visiem, kas izturēja mūsu decibels, kas brīžiem višķiņ kāp augstāk, varbūt nekā ierasts. Pēc nedēļas tiksimies atkal, parunāsim par citu tēmu. Man ir aizdomas, ka mēs paskaitīsim basketbola naudu, bet to redzēs pēc nedēļas. Pagaidām visu labu! Fenibet LV – veiksmes atslēga ir ceļš uz izdošanos. Fenibet LV – lietas lietā savu veiksmi.